Laika raidījums podcasts punkts ienācis pie jums. Šodien mums ir divi ciemiņi. Slimais Uldis un pērnais pavasars. Labdien. Ansamblis Supa. Mēs šovakar viņus nointervēs, vai ne? Es ļoti ceru. Jā. Pirmais jautājums varētu būt saistīts ar pasākumiem studentklubā. Tātad jaunadēļ notiek pirmais pasākums šo sezonu, cik es saprotu. Pastāstiet kaut ko vairāk. Nu, pirmais pasākums būs sestdien, 29. septembrī, un īpašie viesi būs Slimā Ulda un pērnā pavasara ansambuls ar savu jauno programmu Deja Vu. Tā arī viņi saucās. Jā, tā viņi saucās. Tā es nīpa ir. Tur būs viesi. Īpašie. Īpašie viesi nezināmi. Būs. Nu jā, tādi nezināmie, zināmie. Uzrapos arī kaut kādu citu pirms mums. Džeki. Tur vēl tas, lai paliek, man liekas, noslēpumā. Pirmdienā. Tāpēc zināms, pirmdien, man liekas, rīt tas ir. Rīt kaut varbūt. Jā. Kāpēc Deja Vu? Es nezinu, tā atnāca dieviņš atsūtīja mums atsūtīja to nosaukumu, un tā bija jāliek. Tur nevar neko izdarīt. Tas ir tā tās iekšējais spēks. Vienkārši bija Deja Vu un viss, tad jāliek Deja Vu. Ko tad mēs tur liksim? Papagails, kartupels, nu nē, Deja Vu. Es laikam nojaušu, bet supa no kurienes ir. Slimā Ulda, pērnā pavasara ansambuls. Skaidrs. Tas ir arī atnāca balss. Jā, labi. Ar viestu un buši ir cauri? Nē, kāpēc? Viņi jūs esat personīgi pazīstami vispār? Viņi ir, jā. Pazīstam. Es dažreiz satieku. Man blakus dzīvo. Es dažreiz esmu buši. Bet es viņus neašķirīs. Nē, nu tā ir. Tas ir vienkārši tā kā vienkārši cits vārds uz citu noskaņu, uz citu vilni. Tā ir. Bet nu, lai tagad tā paliek, jā? Nē, nu paliek abi, paliek jā, abi. Paliek abi, nu kā kuram. Kā kuram ērtāk. Jā. Tur tā nevajag iespringt. Ir jau vēl visādi vārdi. Jums jauni albumi top, un viņi top zem kādu vārdu. Vai tas nav svarīgi? Tas nav svarīgi. Es nezinu, kā man to īstenībā. Vēl nebija domājis par to. Es biju domājis, bet es vēl nezinu. Es zinu, ka Slimā Ulda pērnā pavasara ansamblim viss top zem supa vārdu. Bet tur īsti nekas netop. Tikai koncerti. Ā, jā, dziesmas. Čī, jā, tāds. Idejas ir. Labi. Man kaut kas jāsaka. Visu gadu tiek tā, ka plānot tagad turpinājam studenta pasākumu, jā? Jā. Bija šaubas, ka viņš varētu nebūt šogad? Tā īsti nebija šaubas. Nebija, jā? Bija diezgan droši, bija doma, kas būs šogad. Jā. Ko tur, bet tad beigās izdomāju, tur neko neiespring, ka tur paliks tā, kā bija pagājušajā gadā. Un tas ir, kā pagaidām tāda intriga, jā, par to, kas tur turpinājumā būs, jā, vai... Priekš mums pašiem ar tā ir intriga. Nu skaidrs. Kam kaut kas notiks, tas arī tur uzstāsies, nu, cik ir tur, kā sanāks, nu, tā kā pagājušajā gadā bija Ērvis, mēs bijām, Ērvis bija, tur Kaņepi bija. Kurts krīja, jā. Kurts bija, krīja, visi bija, visiem kaut kas, ko notiek, tagad arī, nu, pasīsimies tur. Nāksim, būs jau viss kaut kas. Nu, tādi, kas var savākt tos cilvēkus, nu, uz turieni, lai, piemēram, nu, uz Ērvi pagājušajā bija visvairāk, uz mums bija, tad uz Kaņa bija mazāk, tad kaut kur vēl bija. Uz Ozolu bija maz vispār, man liekas. Uz Ozolu bija vairāk, nu. Vairāk? Nu, mazāk bija. Vismazāk bija uz Rolu, uz Rolexus, jā. Pēc tam bija uz Ozolu bija arī diezgan maz, bet, nu, nebija tik maz, un tos pēdējo bija normālā tā, nu, tur. Tā kā jāskatās tā, lai vienkārši, nav jau tā Latvija tik liela. Tas gan reiz gadā tur var uzstāties, tur reiz mēnesī, tur tie paši, kas tur, nu, ķipa, kaut kā tā. Man liekas, ka jā varētu būt no, tā, no Latvijas sarežģīti, nu, uz kuriem cilvēki nāk reiz mēnesī savāk, bet, nu, man liekas, ka pagājušajā gadā ir labi izdevās. Cilvēki nāk. Labi. Pastāstiet kaut ko vairāk par Mītis Hip-Hop Z projektu. Ir kaut kāds plāns, kā viņš tālāk attīstīsies, vai vienkārši viss paliek tā kā bijis, un vai būs kaut kāda pasākuma konkrēti, nu, tajā auditorijai, kas tur lādē savus dziesmas iekšā? Būs. Ja lādēs labas dziesmas, būs. Jā, viss atkarīgs no tām dziesmām. Jums nepatīk kaut ko tur liek? Nē, man patīk. Šis tas ir foršs baigi. Es jau tā arī daudz neesmu klausījies. Bet tā ir tur foršs lietas arī var atrast tajā mītis. Var atrast, jā. Nu, būs pasākumi, es domāju, tur vienīgais,
Vienīgais jāskatās, kā ir ar līdzekļiem un ar laiku. Nu, tur jau viens cilvēks jau neko nevar izdarīt, vai divi, ja tur ir jāiesaist cilvēku vienkārši. Un tad cik būs aktivitāte, viss jau ir atkarīgs no aktivitātes. Tā jēga jau arī nav uztaisīt tur kaut kādu pasākumu, kur 10 cilvēku atnāk un visi draugi, ja tur arī. Priškam, nu, priškam tur tērēt laiku, spēku citiem tur likt iekšā savu tur kaut kādu ikdienu, lai beigās tur neatnāk ne cilvēku, ne, nu, ka pašiem izpildītājiem to nemaz nevajag. Nu. Bet tā doma ir, ka būs, cik es saprotu. Nu, jā. Bet jūs tā visai kritiski skatāties uz tiem izpildītājiem, kas tur... Mēs jau neskatāmies visenībā uz to tā baigi. Tur ir nolika komanda, nu, hip-hopzā. Tur ir žūrī, un tad, lai viņi vērtē, jo tur es neviem, cik tur ir dziesmas, cik tur ir 200 dziesmas, lai viņš izklausītos arī tur ir jābūt baigi. Nu, nu, tur klausās cilvēki, tur atlases kaut kas, kas ir labs. Tad... Var taču nobalsot, tur var, visu to redz, par ko vairāk balsot, ko vairāk klausot. Tu tur arī paklausu, es nezinu, es tur it kā esmu lielāko daļu dzirdējis. Tas balsojums laikam ir sanāk lielākoties tas diezgan kompetents, vai ne? Jo tur jau, ja tā dziesma ir, man liekas, pietiekami populāra, tad jau diezgan objektīvi tas vērtējums. Jā, tur ir tā, man liekas, tur ir... Bet man liekas, tas... ka daļa, piemēram, tur ir nu, tāda, kur noklausās tie 20 cilvēki, un tad puse saliek tie, kas viņi ir taisījuši, un puse tie, kas viņi nu, gadās ka noklausās, un tad sanāk, ka viņi ir atzīme 3, man liekas. Man liekas, tur kaut kā konkurenti liek vienkārši konkurentiem, man liekas, tā tos vienenieks vai ko tur, un tad vienkārši krītās labas dziesmas arī nos, nu, man liekas, tur tā ir, es nezinu. Nu jā. Bet ir arī tur objektīvi, tie, kuri arī visvairāk ir noklausīti, tie arī ir vislabāk novērtētākie, nu, varbūt. Jā. Man tā vispār liekas. Nu, skaidrs. Kā jums ar albumu tapšanu individuāli? Top. Drīz būs manējis. Kad? Nu, drīz tas ir paši iedzīts. Tieši tāpēc. Nu, nezinu, ir decembris doma, bet vai būs nesoli neko. Tā ir tikai doma. Pabeigts būs, bet vai būs izdodas. A cik tu ilgi tais jau? 30 gadi. Nu, cik tas ir tais? Nu, es tas tā viņu nemēru, ka es viņu 3 gadus tais. 3 gadus atpakaļ sāku, teiksim tā. Cik ir laika tam atveltīt, tik es atvēlu. Viņš būs tur, piemēram, arī sastopams dziesmas, kas būs, piemēram, uzrakstīts, piemēram, pirms 3 gadiem, ja? Tur lielākā daļa. Jā? Skaidrs, interesanti. Kas piedavās? Praktiks neviens. Šis ten mužiks. Tas jau tas neviens skaidrās. Viņš jau ar no man ansambļas, nevaram ieskait, nu teikt, ka kāds piedalās. Bet tās, kur es piedalos, īstenībā jau bija baigi sen. Jā, pirms vispār rudens, īstenībā. Jo Vieča albums bija domāts pirms rudens albumu izlaist. Nu, Slimā Ulda albums, jā? Jā. Vienkārši tad tas bija doma tāda, kad izlaidīs viņu, un tad mēs laidīsim rudenā ārā. Un tad kaut kā atnāca tas rudens, baigi, nu pienāca tā vasara, un tad mēs domājam, nu priekš kam izlaidīs šito, un tad arī negribēs teikt. Un tad arī uzreiz pēc tam laidīsim ārā, bet tad kā nesanāca, un tad kā gads jau apkārt laiks, nekārši baigi skrien. Un... Tur jau tā lieta, ja 3 gadi, viņi jau nelaiks man kā 3 gadi, gads varbūt tas vien no 3 gadi. Nu, saka, mēs uzreiz gribējām izlaist rudenī, īsmā vienīgi, mēs izlaidām tad, kad tas arī bija domāts. Jā. Vienīgi, pārējie visi ir aizkavējušies, pilnīgi visi ir aizkavējušies nevietā, tur zemapziņas laboratorija Rēnim bija, viss aizkavējās pa kādu gadu, nav to tā. Viesturam arī aizkavējās. Viņš jau neaizkavējās, viņš to. Tā ir. Un pērnējām pavasarim top albums? Nu jā, būs. Būs kaut kāda, es biju domājis tagad sākt rakstīt viņu. Rudenī iekšā. Viņš ir gatavs arī stāv tur. Viss muzoni ir atlikt, viss dziesmas ir tāds nu, uzrakstīts jau, viss ir tā forši salikts, tur es viņus tur slīpēju. Tad es gribēju pa augustu viņu visu tā noslīpēt līdz beigām, un tad iet vienkārši septembrī tagad rakstīt, tāpēc ja septembris ir iet uz beigām. Tipa, nu nav kad, nav tā. Nu, bet es viņu gribu līdz kādiem jaunam gadam ierakstīt tā. Nu, tīri tur vokāls, instrumentus visādus tur sarakstīt, nu, tur piedalīsies man viesmākslinieki. Un tad kaut kad arī viņu plānos ir izdot 2008. Gada rudenī kaut kad, nu, septembra nākam, tieši pēc gada kaut kad. Tieši tad arī es viņu domāju, es domāju pirms gada viņu tā arī, tas termiņš vēl ir, bet, nu, es ceru, ka es paspēšu visu. Bet tu steidzies, tu kavē? Es nesteidzos, es viņu vienkārši zinu, cik man tur vajag daudz darba ielikt vēl. Nu, ka viņš jau ir tā gatavs mūtībā.
tad tā kā orientējošais izdošanas laiks atkal sanāk rudens, jā? Jā, tā sanāk. Tas baigi, tā, jā, tas man liekas tā baigi aktuāli. Man visi rudeni izdot, bet es nezinu, tāpēc, ka man patīk vienkārši tajā laikā kaut ko izdot. Es negribētu tur uz vasaru kaut ko tur, nezinu, jā. Kaut kā tā arī ir. Jautājums par hiphopz.lv izdevniecību. No. Kas tas ir? A, tā ir tāda štēle, kur izdod albumus. Jā, izdevniec. Tā ir izdevniec. Tā ir, jā, tur ir. Nu, tā kā mikrofoni ieraksti. Jā. Kā, bet tikai tā kā platforma, bet viņi ir tipa lielie. Nu, tie, kas ir zem kaut kādām startautiskajām tāpēc komponijām. Tāpēc viņi sliktāki, es domāju, tāpēc. Nu? Nav viņi sliktāki, viņi ir tipa, nu, tā kā Mikrex tur visi šitie te IMIs. Mikrex, nu, viņi tā kā meitas uzņēmums mazais, jā, tā kā. Tā kā, piemēram, Dev Jump, viņi jau arī ir zem Universal. Tāpat arī platforma ir zem Universal, zem tip, nu vēl tur zem tiem trījiem, kas ir. Un mēs tā kā neatkarīgi, nu hiphop Z tā kā neatkarīgais, jā, indie labels, nu hiphop izdod tikai to, ko grib, izdod kad grib, nu hiphop nevienam neatskaitās, bet nu. Tas ir smalks, tā man patīk tā padarīšana, nezinu. Labi, kas vēl? Ko darīt jauniem izpildītājiem, ja viņi ir ierakstījuši albumu, viņi grib izdot caur hiphop Z.lv albumu? Ko viņiem darīt? Es nezinu, jāiedo paklausīties, tur attiecīgi. Kur ir kontakti? info@hiphopz. Jāsūta. Jā, nu, mailu vispirms, tad arī tur attiecīgi nonāks līdz variantam. Bet tas ir iespējams? Viss ir iespējams. Ir iespējams, jā. Ir pat tagad īstenībā doma tāda, viens būs nezināms izpildītājs, iespējams. Uz jautājumu. Uz iespējams. Jā, tur uz jautājumu ir iet tāds, ka varētu arī izdot albumu. Andrē? Protams, jā. Nezinu tādu. Diez vai, tas nav tās katrā ziņā, varbūt arī viņš. Viņš mierīgi. Es par to neko nezinu. Nezinu. Pēc šitā piemēdēt, kas ir Latvijā popularitātes atslēga? Jūsuprāt. Darbs, man liekas, baigais. Tāds, zini, tāds darbs, ka... Andrē, nu vēlreiz. Andrē, populārs? Viņš nav populārs. Es nezinu. Ja mēs viņu nezinām, kas tāds viņš ir. Es nezinu. Tas jau ir atkal, kas ir popularitāte. Es domāju, ka Gustavs ir populārs. Ir, jā. Daudz zinu. Ozols jau ir populārs. Lauris Reiniks ir populārs. Lauris Reiniks ir populārs. Kur ne, viņi strādā ļoti uz to, lai viņi būtu populāri. Man liekas, ka tas ir baigais hardcore darbs, lai dabūtu. Es, piemēram, esmu pa vāju, nu. Tā, lai es nu, varētu tā kā Ozols kaut kādu, vai tā kā Gustavs, jā, nu, kad viņi visu dzīvi praktiski velti, jā. Viņi no cik no 16 gadu vecuma no dar to. Tikai mūziku dzīvot. Un viņi to dara, un viņi ir populāri ar darbu, tāpat kā Lauris Reiniks, viņš ar no cik gadu vecuma viņš dzied, un viņš tur ņemās pa tiem zaķiem, un viņš dara, un tāpēc arī viņš ir, nu, ir kritumi, ir kāpumi, nu, tur jau, tas, man liekas, ir darbs tā popularitāte baigais. Baigais risks arī, ka tu vienā brīdī var papist to labo slavu, nu, tā, ka tev jau, tu, ko tu esi tur iegūs, tad vienā brīdī vienkārši tu vari, nu, ar negācijām, nu, ķipa, tev vienkārši pimpis, nu, tas ir baigi viegli. Baigi viegli palikt pa pimpi no zinām mākslinieku, baigi viegli palikt pa idiotu tautā un īstu cilvēku. Cik daudz laika jūs veltat darbam tieši muzikālā ziņā? Es domāju, popularitāte. No, jā, darbs ar popularitāte. Nē, es domāju, darbs ar popularitāte. Darbs ar mūziku, tas ir kaut kas cits. Tā popularitāte, tas ir PR, tas ir tas, ko... Nu, cik daudz tam jūs vēl? Es praktiski PR-am, nu nē, mēs neveltam, tāpēc, ka man nav, nu, tas nav tā. Mēs it kā vairāk veltam tai mūzikai. Tik, cik cilvēki paši, nu... Jo mēs esam baigi mazā valsts, jā, un ar to mūziku, ko mēs tā esam, viņi ir tāda šauram lokam, lai arī cik liktos, cik mēs tur pazīst, jā, nu, cik arī zin, bet tas loks ir šaurs, un viņi visi ir tādi paziņas, labi, viņi ir tur līdz 1000, jā, varbūt vairāk, ja tie cilvēki, kas zina, kas klausās, jā, bet fiški tāda, ka mēs nevaram tur, nu, mēģināt taisīt pa 10-15 štukām klipus, jā, uz tiem pāris cilvēkiem, jā, jo tas ir tāds, man liekas, tāda vējā šķiest nauda, un tur nezinu, kas vēl. Kā ir šitām mūzikas televīzijām, uz turien nav nekādu mērķi tur kaut kā tikt? MTV jau paņēma klipiņu. Ā, jā? Kosmonauts. Smalki. Čipa. Jau rādīja vai jau vēl nerādīja? Ir, jā. Smalki. Man nerāda tādi, es nezinu. Es arī neesmu redzējis. Nu, un šitie te mūzikas kanāls vēl gribēja, bet tad viņi tur kaut ko... Viņi jau gribēja arī pazemes rotēt. Viņi gribēja arī pazemes rotēt. Jā. Tur tā. Tas būtu spēcīgi. Bet, nu, tur it kā jocīgi ar viņiem iet, nu, čipa.
tur bija tā, kad sākumā Latvijas mūzikas kanāls pateica, lai mēs iedodam. Mēs iedevām, un viņi nelaida. Viņi nelaida. Un tajā brīdī piezvanīja pēc pāris mēnešiem, piezvanīja MTV un pateica, ka viņi grib laist. Nu, mūsu klipu, bet mēs maz neprasījām. Nu, ķip jau nelikās atbilstoši standartam tāds klips, jā. Un tad MTV tā kā paprasīja, mēs iedevām, un pēc nedēļas uzreiz mūzikas kanāls arī, nu tā kā, lai tomēr iedod. Lai iedod, un tad mēs jau bijām iedevuši un kaut kā negribās otrreiz, nu tur, nezinu, viņiem pazud. Nu. Kad mēs zinām, tas mums neko nedod tā patrāk. Varbūt jau dod, nē, nu skatās jau, nav jau tik traki. Forši būtu tur būt, bet ja tā, ka pazaudē, tad priekš kam otrreiz darīt. Man liekas, ka citreiz tāda lieta varētu būt noderīga tajā ziņā, ka varbūt nu, sēž kāds cilvēks, kurš joprojām nu, izdomājas, kas viņam patīk un kas viņam nepatīk, un pēkšņi, ja man liekas, ka tā nu, daudz ir atraduši to, kas viņam patīk, ja viņam nu, to bezmaz iebāž acīs, nu, kaut kā tā, ausīs, tā ausīs, nu acīs, ausīs. Tas ir visur tā. Tas arī, kad cilvēks atnāk uz, teiksim, uz pasākumu, viņš īsti nezin, kas viņam patīk, un viņš pēkšņi atnāk kādam līdzi, un viņš jau. Man visu laiku likās, ka baigais sūts, ne, viņš pienāk klāt teikt, no kur var disku dabūt, nu. Un tā gan īsti katrā pasākumā ir kaut kāds cilvēks, kurš tā uzlēc uz to visu, nu, virsū, un tad beigās, es pat zinu, ir pat kaut kādi atsevišķi cilvēki, kas no mums, sākot mūsu klausīties, ir vispār sākuši hiphopam pievērsties, es zinu tādu, nu, ķipa vienu, man tā ritīgi par to pienāca klāt un sāk stāstīt. Tas brīnums bija. Tas jautājums interesants un uzvedās. Kad jums prasa, ko jūs klausaties, jums nav kauns teikt, ka hip-hop? Nē, vecīs. Kāpēc tāds jautājums? Man ir tāpēc, ka... Nu, kas te tev prasa, tad jāraudāji? Man, piemēram, nu, tas, kas neklausās, ja man prasa. Nu, es nezinu, man... Viens ir tā. Man liekas, man viņam tas man vajag 15 minūtes, lai paskaidrotu. Tāpat pēc, ko es klausu. Ā, nu, man, ja nezinu, tad man prasa. Es nezinu, man nav nekad bijis kauns. Par to, nu nekad, neviena mirklī, nav bijis doma kaunēties par to. Jau cik gadus? Jo es nezinu, es kad sāku kaut kādā, nezinu, 4. Klasē viņi klausīties, kā uzvilktās bikses tev. Jā, es nezinu, kā uzvilkt, kā sāk, kā dzirdēju Cypress, pēc tam jau vēlāk, kad nopirku to Cypress Hill, kad sāk viss, nekārši, nezinu, es nezinu, man nav kauns. Var kauns, jā. Es jums gribēju jautāt. Vai hip-hop mūzikā jāmeklē dziļa jēga? Kā kurā? Kā kurā? Ir taču daudz hip-hop mūzikas. Ir priekš tām, ir... Nu kā cilvēki jau ir dažādi. Un arī hip-hop klausās dažādi cilvēki, neklausās vienādi. Ja bija jau būtu hip-hops vienādi... Jā, es domāju. Jēga ir, protams, jēga jau ir visā. Nu tādā, galvenais, ja tu dari kvalitatīvi, nu tur... Citi nestur kaut kādu message, citiem varbūt tas message ir... Jo dažādi mērķi. Ja tu esi mūzikā, lai pelnītu to naudu, napiek jau to jēgli. Jo mūzika jau ir biznesa, vienmēr bijis biznesa. Nu jā, Britney Spears, viņa taču nedomā pa jēgu. Tur, kas tur vēl bija? Beyoncé's, viņas taču visiem, tur ir vesela tāda sistēma. Tas atkal nav saistīts ar mums, mēs esam tāda maziņa vietiņa, kur nevienam nav nepelnīt. Nevar salīdzināt, kā tur notiek, ja Kaņies Vests ar vienā nedēļā gandrīz platīnu dabūt no pārdošanas. Vai tā viņa mūzika uzreiz ir slikta, ka viņš var pārdot, un tu arī nav. Nu, vot, redz kā, tur jau tā fiša, ka ne viss, ko var pārdot, ir sūdīgs. Vienkārši ir tā fiša, ka tur, ka tā ir Amerika, tā ir Latvija, ka mēs esam tad visi tādi dojāriņi un tādi indulīši, tādi mazi, tādi vīreļi, visi brāļi Ilmāri. Jūs teicāt, mūzika ir biznes, bet, nu, vispār, kas ir mūzika vispār, nu, kas tas ir? Tas ir skaņas vecais, tas ir skaņas, jā, tāds emocija radoša, vibrācijas, mūzika ir vibrācijas, kas tev rada kaut kāds emocijas, vai labas, vai sliktas. Bet, nu, ja tā mūzika atstāja vienaldzīgi, tad viņa nav priekš tevs. Bet, ja kaut vienu cilvēku tā mūzika izraisa kaut kādas emocijas, ja kur veida mūzika, tāpēc ir tik miljoniem stilu un veidu, paveidu, jā, un tur, ja izraisa, tad tā ir mūzika, nu, ja tev viņa nav saprotam vai man tur vai kādam citam, tad jau tā ir tiešā atsevišķa individu problēma. Nu. Ir arī daudz sūdīgas mūzikas, tas jau atkal ir cits variants, nu, kad pilns draugiem LV, man liekas, ir sūdīga mūzika. Nu, tas, tā mūzikas sādaļa, jā, tur to, ir baigi to kākā. To var taču nošķirt mierīgi, vai sūdīgi, vai nesūdīgi. Bet tas atkarīgs no tevs paši. Vai paņemt kociņu, jā, un dauzīt viņu pilnīgā bezpriģelā un kaut ko bļaut pa virsu, jā. Un
Un teikt, ka tu esi reperis. Teikt, ka man ir viens, ka nesaprot. To var nosaukt dažādi, zin kā, nu, tagad jau visādi ir, vai šitā māksla, ne, tur sasit uz stiklu pret galvu un bļauj visus, piemēram, Amerikas prezidents pēc kārtas, un, ne, nu, tas arī, nu, savs. Nu, jā, un ja tu dabon klausītāju loku tai savai mūzikai, tad kāpēc, pēc lai... Pēc tam arī zin, zvans kāpēc, no MTV, lai tā nebūtu mūzika? Klipu nofilmēt, un... Nē, vecais, tur nezinu. Viņš nemaina fakt, ka viņi sūdī. Nē, pareizi, jā. Tur ir tur var filozofēt tur par šito visu gadiem. Labi. Hip-hops ir filozofiska mūzika. Nu, atkarībā kāds hip-hops filozofiski, protams, hip-hops jau, man liekas, lielākā daļa filozofi. Visi hip-hopi ir viņi tādi filozofi, tādi paši pa sevi pārliecināt, un visu, ko es saku, tā ir baigā taisnība. Un tas ir visā pasaulē, 90% no reperiem ir tādi iekšā, nu. Šis kaut kad bija. Reperi ir egoisti, tā ir. Nu tādi, ka visi pašpārliecinākie cilvēki. Nu tur noliek kaut kāds cilvēks tur, nu, baru vienkārši. Un pa vidu ieliec reperi, nu vienalga kādu. Un kurš būs visi pašpārliecinātākais, nu, savos uzskatos tieši, jā? Kuram liksies, ka viņam ir vislielākā taisnība, tas būs, nu, tieši reperis. Nu, protams, tur ar izņēmumu ir, jā, tur visur. Tad Latvijai ir daudz reperu. Jo, nu, ja tu saki par to, nu, pašpārliecinātību un taisnību, nu, man liekas, 90% no tiem, kas staigā patās biksēs, nu, viņiem ne tu tā nav. Nu, lielāko daļu. Jā, bet tad citiem akal ir tā roku tā bārstīšana, jā, tas, bet tā jau arī pašpārliecinātība, viņš izpauž sevi kā varoni, nu, ir tāda pilno, nu, tur jau akal dažādi. Latvijā dahu jā ir reperi. Pilns pagalms. Man katru dienu visādas, tā ir visur, man pat poģikā ir pilns ar reperiem. Pilns. Baigi centrs ir drausmīgi pilns. Visur daudz. Tas jau nav slikti. Katrā deviņstāvēnē, man liekas, pa trījiem repo. Paskaidz, cik ir deviņstāvēns. Purčikā, Pļauniekos, tur, nezinu, Liepājā, Ogrē. Visur ir. Nē, es ejam uzbeigām, vai ne? Jā, es tikai vēl vienu jautājumu. Labi, laikam, kā jums liekas, vai hip-hops drīz izzudīs no masām, vai viņš paliks uz mūžu? Nu, teiksim, vai hip-hops būs kaut kas kā popmūzika, vai hip-hops būs kaut kas kā džez, kurš paliks tikai, nu, dažiem indivīdiem. Nu, teiksim, pēc gadiem, nu, tas jau muļķīgi, nu, 10-15. Hip-hops jau ir kā popmūzika, vecais. Popmūzika, viņi, populāra. Hip-hops jau ir popmūzika. Tāpat kā ir jau džez, ir popmūzika. Popmūzika ir populāra mūzika. Populāra mūzika var būt metāls, populāra mūzika var būt raps. Nu, jā, tā jau... Savā laikā sepultūra jau arī bija populāra mūzika, nu, tur nezinu, tā lika, viņi jau arī skaidās populāra mūzika, bet vai tad viņi ir, tipa, nu, pops? Nē. Pēc 15 gadiem, ja es vēl būšu dzīves, es ieslēgšu televizoru, es redzēšu kādu reperi? Es vecais neparedzu nākotni, nē, es zinu vienā filmā, tur, es zinu viens, es zinu vienā filmā, ir tāds hero, tāds čuvaks, un viņš var pārceļot laikā, varbūt to viņu var sarunāt. Viņš aizceļos, un tad viņš atbrauc, es nezinu, tur. Visādīgi var. Bet nu nekas nav mūžīgi. Labi, tad studentu klubā mēs varēsim dzirdēt jauns gabals. Jā. Varēs arī vecos dzirdēt? Jā. Un varēs vēl redzēt nezināmos viesus. Jā. Pārsteigums, bet nu kas būs iespaidīgi? Tāpēc nāc. Cik iespaidīgi vien var būt? Forš. Jumts nebūs studentu klubam pēc tam. Tu arī nevar, jo pagrabājam. Nu, tur ir daudz grīdas jāizlauž. Labi. Jā, un kad notiek tas pasākums? 29. septembrī. 22. Varētu. Oļegs būs ar krī. Lieliski. Tā, nu, mēs laiku... mēs beidzam šo podcast. Podcasts punkts. Ar jums bija Ansis. Ansis Skutelis. Slimais Ulds un pērnais pavasaris. Čau! Pērnais P. Čau! Yeah, and slim you.